Sveicināti, skatītāji! Jūsu ekrānos jau atkal raidījums Mēs varām, mēs darām, un šajā reizē jums stāstīsim par šādiem tematiem. Daktera Mauriņa klīnikā norisinās akcija Vēnu pavasaris. Madonā turpina godināt dažādu nozaru profesionāļus. Šajā reizē balvas saņem kultūras darbinieki. Savukārt raidījuma otrajā daļā iedvesmojoši stāsts no Alūksnes un noslēgumā Tirzniecības centra Valeta vēstneši parūpējušies par idejām, kā radoši pārsteigt dāmas gaidāmajā sieviešu dienā. Jau 14. Gadu daktera Mauriņa klīnikā norisinās gada lielākā akcija Vēnu pavasaris, kuras laikā kāju vēnu veselības pārbaudi un ārstēšanu klīnikā iespējams saņemt ar atlaidi līdz pat 25%. Plašāk par šo piedāvājumu jau turpinājumā. Esam dr. Mauriņš, dr. Mauriņa klīnikas vadītājs, un es gribētu pastāstīt jums par mūsu akciju Vēnu pavasars. Kāpēc mēs viņu rīkojam? Pavasars ir tas laiks, kad cilvēkiem ir vairāk interesi par savu ārējo izskatu, arī par veselību, un tāpēc, protams, šajā laikā, kad cilvēki interesi vairāk saistīti arī par kāju vēnām, mēs cenšamies popularizēt visu to, kas ir saistīts ar vēnu veselību, vēnu izskatu, kā to risināt, kādi labākie risinājumi mūsdienās. Un līdz ar to arī, protams, lai ierosinātu cilvēkus griezties un izmeklēties, mēs piedāvājam īpašas cenas gan diagnostikai, gan arī ārstēšanai pavasara laikā. Pasaulē standartizētās labākās metodes visi pieejami šeit klīnikā, un viss, protams, sākās ar diagnostiku, tātad, lai mēs kaut ko ārstētu, mums jābūt skaidrai, precīzai diagnostikai, kas tad ir par problēmu pacientam, un izējot no tā, jau mēs sastādām tālāko ārstēšanas plānu, kas var būt gan operācija, bet tā varbūt ir tomēr mazākam skaitam pacientu nepieciešama. Ļoti bieži pilnīgi pietiekam pacientiem, bet īpaši pavasarī ir skleroterapija, tāpēc arī dzēn skleroterapijai un arī diagnostikai mēs īpaši pavasarī piedāvājam šīs te īpašās cenas. Ar to klīniku bija tā, ka pirmkārt man bija tāds kosmētiskais, kas man nepatika uz kājas, tādi mezgliņi. Un tad man kaut kā ar gadiem, nu tas tā kā pasliktinājies, bet tā kā ar gadiem man tā kāja sāka tā kā vilkt, tā kā pa nakti sāka raut krampi, smaga tāda, nu es jūtu, ka kaut kas nav labi. Nu tad man draudzene ieteica, tad es atbraucu un tad, nu, nekas tur labs nebija, vai es ritīgu operāciju taisīju. Nu, un pati operācija, nu, es pat viņu nevaru salīdzināt ar zobārstu. Es uz šeienu nāktu biežāk noteikti nekā pie zobārsta. Sāpēt man nesāpēja absolūti nekas. Nu, tur tās dūrienu vietiņas es tā kā jūtu, nu kāpēc šprits, jā. Bet tā, ka es varētu teikt, ka man kājas sāp vai tur kaut kāds diskomforts man nebija. Nu, protams, es zeķēju staigāju veselu mēnesi, bet viss normāli. Trīs daktere bija, divi bija uz konsultācijām, un daktars Mauriņš mani operēja. Šī būs ļoti īpaša akcija šogad, jo šis ir pirmais gads, kad mēs šo akciju, kas faktiski jau daudzus gadus tiek veikts pie mums klīnikā, veiksim mūsu jaunajās telpās, tātad jaunajā Meža parka klīnikā. Un, protams, ka tās telpas, es ceru, būs arī dzen īpašas arī mūsu pacientiem, jo vide ir īpaša. Mēs esam izveidojuši kopā ar arhitektiem telpas tādas, ka mēs jūtam šo te dabu, kad daba ienāk šeit iekšā mums klīnikā, ļoti daudz gaismas. Un es domāju, ka jūs nenožēlosiet, ja apmeklēsiet mūsu klīniku, jo iegūsiet nevien īpašu vēnu ārstēšanu, tādu, kas varbūt nav citur iespējama, bet arī īpašas sajūtas atrodoties klīnikā, kas, protams, nodrošinās daudz labāku rezultātu nekā iepriekš. Madonas novadam kultūras jomā patiešām ir ar ko lepoties, jo madonieši ir vieni no visplašāk pārstāvētajiem novadiem dziesmu un deju svētkos. Madonā sevi ir apliecinājis Grand Prix balvu ieguvējs Madonas pūtēju orķestris Andreja Cepīša vadībā, kā arī virkne kultūras personība, kuru vārds izskan tālu aiz novada un Latvijas robežām. Lai suminātu lielākos panākumus un spožākās personības kultūras jomā pērn, nu pat pasniegta gada balvu kultūrā, kā arī divas balvas par mūža ieguldījumu. Plašāk par šo jau sižetā.
Novērtējot novada kultūras personības, radošumu, jaunradi un panākumus, harizmātiskā vakara vadītāja Mārča Feldberga vadībā Ērgļos pasniegta Madonas novada gada balva kultūrā 2023. Šogad apbalvojumam tika iesniegti 47 pieteikumi, izvirzot nominantus 9 kategorijās – gada debija kultūrā, Cesvaines pils vadītāja Lindai Vizumai un Haralda Meģņa dziesmu svētku skolas vadītājai Santai Jaujaniecei, gada cilvēks novada pētniecībā un muzeja nozerē, Blaumaņa braku vadītāja Zinta Saulīte, savukārt literatūrā un bibliotēku nozerē Kraukļu bibliotēkas vadītāja Larisa Malīgina. Man tiešām prieks, ka es esmu novērtēta, ka bibliotekas tiek celtas Saulītē, un kad arī mazās lauku bibliotekas, kā tas ir man, kas atrodas skolā, kur ir pirms tam bijusi skoliņa, kas tika nolikvidēta, tagad ir biblioteka, un kuru lielajā reformā, kad bija biblioteku, likvidācija. Nu, viņas nelikvidēja vienkārši, ka viņas samazināja. Tad tomēr Kraukļi palika, jo tā ir vienīgā vieta, tiešām gaismas pils, kas ir palikusi šī brīdī. Kāda cilvēks mākslā tekstilmākslinieca Inese Jakobī, mūzikā orķestru virsdiriģents Andrejs Cepītis un mūzikas pedagoģi diriģente Silvija Bērziņa. Par gada notikumu kultūrā viennozīmīgi tika atzīta grāmatas Visa Madona dejo iznākšana pie lasītājiem un tās atvēršanas pasākums Madonas pilsētas kultūras namā. Savukārt nerimstošus aplausus un klātesošu ovācijas tika veltītas gada kultūras darbiniekam Signei Prušakevičei. Nu jau rit 14. Gads savā kultūras namā. Domājot, gādājot, rūpējoties par šo kultūras dzīvi, iesaistot arī ļaudoniešu šajā kultūras dzīvē. Un es tiešām ticu, ka viens kultūras darbinieks to savu darbiņu dara no sirds, ar prieku un nes šo tādu gaismu katrs savā vietā. Un šāds pasākums tiešām ir tikai vēl viens tāds gandarījums un pateicība, kas tiešām ir svarīga. Aktieru mākslas kolektīvu Saimē spožākie panākumi pērn bijuši Madonas pūtēju orķestrim, tā mākslinieciskais vadītājs Andrejs Cepītis, režisoris Dacis Ādamsonis Liezēris amatieru teātrim Linate un 5 amatieru mākslas kolektīvu vadītājai Antrai Grinbergai no Ērgļiem. Savukārt sirsnīgākie aplausi tika veltīti balvas par mūža ieguldījumu saņēmējiem. Viena no tām tika pasniegta ilgadējai kultūras nodaļas vadītājai Palmirai Bricei. Visi šie cilvēki mani pazīstami, tā ir mana atmosfēra, mana elpa, man dziesmu svētku, mans mūža darbs godīgi sapūt. Ļoti daudz jauku piedzīvojumu, Meža parka lielā estrāde, tas ir kaut kas varens. Un pirmie dziesmu svētki 1965. Gadā, es vēl gadu neesmu nostrādājusi kultūras nodaļā. Braucam uz Rīgu, dzīvojam skolā un toreiz gulējam uz salmiem, vedam ar smagām automašīmēm salmus, klājam uz grīdas un gulējam tādā veidā. Nākamie dziesmu svētki pēc 5 gadiem jau bija sasniegums, tad tie salmi bija likt papīra maisiņos. Un gulēja, un naktī čaukstēja un nevarēja aizmigt. Atmiņu daudz vai ne? Vairāk nekā vajag stundām varētu stāstīt, bet tas bija viss ļoti interesanti. Otra balva par mūža ieguldījumu Cesvaines pūtēju orķestra dibinātājam un vadītājam jau 60 gadu garumā Oļģertam Ozolam. Daudz ir strādāts, daudz ir panākts, daudz esam koncertējuši. Un man vislielākais prieks ir, kad es esmu atgriezies tajā vietā un 14 gadu vecumā sākās mans mūzikas karjera. Tas ir Ērgļos? Tas ir šeit, jā, Ērgļos, šeit Ērgļos. Ir sapnis vēl strādāt kādu laiku. Patreiz mēs orķestrīts ir tāds ļoti jauks, 12 cilvēki esam. Un galvenais, ka tie visi tādi gribošie, kas grib, grib muzicēt. Kaut gan pašam jau gadi ir ļoti daudz, gribēja atstāt kādu savā vietā, bet nevar atrast vienu. Tā kā atliek vēl kādu laiciņu strādāt. Ņemot vērā, ka Madonas novads ir bagāts ar kultūras tradīcijām, radošiem daudzpusīgiem cilvēkiem, kuri nevienmēr iekļojas noteiktās kategorijās, žūrija šogad lēma piešķirt specbalvu Imantam Pulkstenim par pasākumu ģitāristu sesiju organizēšanu, kas 2023. Gadā svinēja savu 25. Jubileju. Žūrijas darbā sarunājoties, mēs arī runājām par tādu aspektu kā kultūra izglītība, kas arī ir ļoti augstu vērtējama un vajadzīga, un bez tās mēs nevarēsim šīs te tradīcijas gan saglabāt, gan nest, un nespēsim novērtēt.
Līdz ar to arī tāda šķautne būtu kā nominācija veidojama nākotnē. Jāpiebilst, ka gada balva kultūrā Madonas novadā tiek piešķirta jau otro reizi un arī turpmāk tā tiks saglabāta kā tradīcija. Sandra Zariņa, Inders Krieviņš, RET TV. Turpinājumā reklāmas pauze, bet pēc tās viesosimies šūšanas darbnīcā Alūksnē, jeb uzņēmumā GMS studio. Un noslēgumā Tirzniecības centra Vala TV-sniša pastāstīs, kā viņuprāt iepriecināt dāmas 8. martā. Un kā jau solīju, turpinām raidījumu ar stāstu no Alūksnes. Tur pilsielā 16 darbojas uzņēmums GMS studio, kurā viskvēlākie sapņi spēj pārtapt realitātē. Jeb tur atrodas šūšanas darbnīca, kurā apģērbu izgatavos pasūtījuma, īpaši pēc klientu vēlmēm. Bet tas nav vienīgais pakalpojums. Vairāk par uzņēmuma attīstību un pakalpojumu klāstu jau sižetā. Alūksnē jau 4 gadus darbojas ģimenes uzņēmums GMS studio, kurš sperot mazus, bet mērtiecīgus soļus spējas augt, paplašinot piedāvājamo pakalpojumu klāstu. Šūšana ir būtībā mans hobijs, visu mūžu bijis, un es 2020. Gadā ar vīra atbalstu un ieteikumu mēs uzrakstījām Eiropas projektu, kuru mums atbalstīja. Lai es savu hobiju varētu, teiksim, nu tā kā iznest uz āru. Mēs iegādājāmies rūpnieciskās šujmašīnas. Tā es sāku viena pati sākumā strādāt. Un tad man pamazām pievienojās, nu, man arī dēls šuj. Dēls, Līga, šogad arī Daina. Un tad mēs to manu hobiju esam pārvērtuši šādā vietā. Tieši ģimenes atbalsts pamudinājis Solvitu savu aizraušanos piedāvāt kā pakalpojumu alūksniešiem, vai patiesībā ik vienam, kam ir vēlme pēc individuāli īpaši viņam šūta apģērba. Katram cilvēkam tiek izgatavot individuālo pamatpiegriezne, un tad ar šo pamatpiegriezni tas apģērbs ir tieši radīts katram cilvēkam. Teiksim, vēlmes ir pilnīgi neierobežotas. Nu, sievietēm arī patīk, kad viņām ir kaut kādi sapņi, ko, protams, veikalā nevar iegādāties. Mums tomēr jārēķinās, mēs dzīvojam arī mazpilsētā, un mēs gribam būt vienīgie tādi, nevis, teiksim, vēl pieci tajā pasākumā. Un tā kā pieprasījums ir, tāpēc es arī šeit attīstījos. Risku, protams, es uzņēmos, jā, vai mani atzīs, vai mani neatzīs, bet esmu sapratusi, ka teiksim, man tagad jau ir 4. Gads, un es saprotu, ka tas risks ir attaisnojies. Tātad šeit ir tāda grupa, kas ir, teiksim, šīs divas lietas ir izējamā kleita. Nu, protams, tas manekens nav tas izmērs, ja. Un žakete, Chanel tipa žakete no tvīda auduma. Un tur top, nu, tieši šo pavasaru ļoti aktuālais, tad ir džins. Un rozā toņi, tad tur taps džinsa jaka pavasari. Būtībā šādi ar roku pilnīgi katram cilvēkam pēc viņa mēriem uzkonstruētas bikses. Jo man liekas, ka bikses arī ir tas apģērbs, kuris vispār ieteiktu visiem šūt uz viņu. Jo tur ir pilnīgi, nu, tur ir viss tā kā priekš katra individuāli. Arī no šīm biksēm pēc tam var pilnīgi jebkuru modeli, ko cilvēks ir kaut kur vai kādu fotogrāfiju atradis vai vienkārši galvā izdomājis. Pēc tam mēs viņu izgriežam, un tad mēs griežam, līmējam, teiksim, jebkuru modeli. Ar individuālu pasūtījumu izgatavošanu sākās ceļš pie klientiem, bet šobrīd tiek piedāvāti skaisti un praktiski apģērbu modeļi arī bērniem, kurus var iegādāties jau gatavus vai pasūtīt nepieciešamajā izmērā. Šeit mēs esam iesākuši arī bērnu apģērbu tādu līniju, un tas, protams, iesākais aiz tā, kad es jau 4 gadus esmu vecmami. Man aug mazdēls, un vienkārši es sapratu, ka nu,
arī veikalos, arī bērniem nav tas, ko es tā kā vēlos. Un tā man radās doma sākt šūt bērnu apģērbu. Solvitas radīto bērnu apģērbu iespējams atpazīt pēc zīmola nosaukuma bērbe, košajām krāsām un kvalitatīvajiem materiāliem, kas tiek izmantoti apģērbu izgatavošanai. Un lai gan viņa pati teic, ka šajā līnijā izdomāt un atrast modeļus, kas vēl nav piedāvājumā, ir sarežģīti, mazie tērpu nesētāji viņas darbu novērtē. Man liekas, ka tas bērns ir pats galvenais, kas nosaka. Mums jau patīk viss kas, bet ja tas bērns prasa vilkt un vilkt to kleitu, tad tas man ir tāds pagodinājums. Savukārt nākamais solis piedāvājuma paplašināšanā – auduma veikala izveide. Audumus es iegādājos no Francijas un Itālijas, dabīgus audumus, gan vidēji draudzīgi, gan cilvēki draudzīgi. Un tas, teiksim, man ir tas galvenais tas priekšnoteikums – tīri uz apģērbu šūšanu. Protams, piedāvājumā man būs arī aizkaraudumi. Tas pats bērnu apģērbs, furnitūra, mežģīnes, rāvējslēdzēji un viss, kas saistīts ar šūšanu. Tas tā kā, nu, tiks piedāts, ka vēl atnāk un, teiksim, nu, visu var nopirkt šeit. Audumu veikals būtiski atvieglos un uzlabos arī līdzinējo sadarbību ar klientiem. Meistars ar klientu varēs kopā ielūkoties veikala piedāvājumā un daudz ātrāk un vienkāršāk vienoties arī par audumu sastāvu, krāsu, rakstu un tam līdzīgi. Bet bez šī visa ir vēl kas, ko Solvita dara. Es piedāvāju arī hobiju kursus, kur mēs izgatavojam personalizētu piegriezni, no kuras pagatavojam sevi izvēlētu apģērbu. Veidoju arī meistarklases uz kaut ko konkrētu, piemēram, bikšu šūšana, tad no konstrukcijas līdz gatavam vai krekla teiksim, izgatavošana vai tēkrekla izgatavošana. Arī šādas meistarklases tiek pasniegtas. Tātad uzņēmumā GMS Studio ik viens var pasūtīt īpaši savām vēlmēm un izmēram atbilstošu apģērbu, piemeklēt nestandarta apģērbu modeļus bērniem, kā arī, ja pašu šī sfēra ir uzrunājusi, iegūt jaunas prasmes, mācoties šūt un pēcāk savas idejas patstāvīgi realizēt, iegādājoties visus nepieciešamos materiālus audumu veikalā. Bet nu, noslēdzošais stāsts, kā ierast no mūsu tirdzniecības centra Valeta vēstnešiem. Šoreiz tēma 8. marts – sieviešu diena. Ko viņi šai sakarā sarūpējuši? Skatāmies! Mūsdienās nereti sieviešu diena tiek saistīta ar pirmā pavasara smaržu, skaistiem ziedu pušķiem un šokolādes kastēm dāmām, protams. Bet vai šī diena ir tikai vienīgi par un ap ziediem un saldumiem, nu nevarētu tā būt. Viennozīmīgi nē. Marta priekš manis, tie ir arī sieviešu suverenitātes svētki. Un šajā gadījumā es no sirds iesaku apsveikt ne tikai vīriešiem sievietes, bet arī sievietēm apsveikt vienu otru. Jo taču dāvanas nekad nevar būt par daudz. Un ar ko tev asociējas sieviešu dienu? Nu, sakarā ar to, ka tas ir 8. martā, man dzimšanas diena ir 7. martā, tā kā principā ar manu svētku nedēļu tas ir asociējas jebkurā gadījumā. Tāpat ar taviem svētkiem arī? Principā, jā, tā var droši teikt. Bet es domāju, ka lielākai daļai no mūsu skatītājiem tomēr šie svētki asociējas ar kaut ko garšīgu. Stabilu. Jā, un laikam ziedi. Jā, tieši tā. Ziedi, šokolāde, kaut kas garšīgs, tas vienmēr ir pa ceļam. Ja mēs runājam par šokolādēm, es iesaku izvēlēties kaut kādas, tā saucamās, tradicionālas vērtības. Jā, tad jau diezgan slaveni uz zīmolus. Protams, kurie arī iepriecina gan arī pēc garšas, gan arī vizuāli ar saviem iepakojumiem. Un es vēl neesmu saticis cilvēku, kuram negaršo šīs šokolādes. Un es domāju, ka pie šīm šokolādēm ļoti labi noderētu. Kafija, piemēram, protams. Piemēram, kafija. Vai arī tēja. Protams. Jā, vai arī laba tēja. Vispa rokai. Vispa rokai. Un komplekts ir gatavs. Jā. Bet, ja gribas nevis kaut ko garšīgu, bet tiešām pārsteigt ar interesantu dāvanu vai kaut kādu ideju dāvanai, es iesaku izvēlēties jau gatavus dāvanu komplektus. Plašs klāsts, kā vienmēr šeit. Un gatavas idejas dāvanai. Visām gaumēm, reku viņam, viņai. Izmēģini. Arī izmēģināt, bet ja mēs turpinām to stāstu par saldumiem un gardumiem, mēs šeit, ka ideāla dāvana varētu būt tieši uzzini, kā to gardēs rujens saldējums. Vai arī nogaršo dāvanu kaut. O,
Bet šegadiem tas ir dāvanu komplekss, kad pats cilvēks var izvēlēties vai pāris var izvēlēties, kā kur aiziet. Tas ir tik ļoti labs alternatīvas, ka var uzdāvināt to, ka cilvēks pats var izvēlēties tomēr, ko viņš varētu gribēt, kas viņam varētu patikt konkrētā laikā. Tas izvēles iespējas ir ļoti plašas un daudz. Man šķiet, ka 8. marta dāvanā varētu būt ļoti laba tieši kaut kāds spa centra apmeklējums. Ļoti labs variants ideja un šegadiem arī ir piedāvājums gan vienai personai, gan var aiziet kopā ar draudzeni. Jebkura sieviete sapņotu par dāvanu kartu, jo vēl ir izstrādājuma veikalā. Tur vien nulīti jāpieliek klāt, lai būtu foršāk. Mārts, es tev vēl vairāk pateikšu, es jau atradu juvelīru izstrādājumu dāvanu 8. martā. Atradiem. Un es tev piedāvāju aiziet un paskatīties. Nu tad beidzot, katras sievietes sapnis realizēsies sieviešu dienā. Spāņu zīmola Viktorija Krūs juvelīru izstrādājuma kolekcija. Sudraps, cirkoni. Un īstenībā ļoti lieliska cena tagad tieši pirms 8. marta. Kā reizi. Un paskaties, cik īstenībā viss sievišķīgi, krāsaini, vai ne? Tad tā jā, bet tajā pašā laikā arī diezgan vienkārši, arī tā nepārāk uzkrītoši manā skatījumā. Vienkārši, bet arī pavasaris mums asociēs, protams, ar krāsām, tāpēc visi tie tik moderni zaļi, rozā, zilganīgi toņi, visi ir šajā kolekcijā. Man prieks, ka atkal mode ir klasiskas vērtības un klasiskas rocas. Jā, tieši tā klasiskas pulkstenes atgriežas modē. Un īstenībā, lai cik tas nebūtu pārsteigums daudzām sievietēm, šī aksesora nav joprojām kolekcijā. Jo kadreiz bija pieņemts vilkt, pēc tam šī mode aizgāja diezgan tālu. Jā, tad visi pārgāja uz mūsdienīgiem gadžetiem. Un tagad mēs atkal kā lielisku dāvanu sieviešu dienā varam izvēlēties kaut kāds izsmalcināts, elegants pulkstenes. Jā, bet būtu jāskatās, teiksim, kāda ir tā siksniņa, varbūt, jo šeit ir šajā gadījumā silikona, tur ir plasmas, šeit, varbūt kaut metāla. Bet silikona modeļi ļoti labi derētu jaunām sievietēm, sportiskām sievietēm. Jā. Aktīvai ikdienai. Aktīvai ikdienai, bet, ja piemēram, metāls, ja tad vai kaut kāda plastikāte, es domāju, ka tas varētu būt ļoti labs risinājums elegantai garderobai un elegantai izsmalcinātai sievietei. Pie rotām arī minējām, ka arī krāsas ir ļoti svarīgas. Tas pats droši vien asociējas arī ar drēbēm. Protams, arī pavasara krāsas, protams, ir balta, zaļa un visi lielganīgi toņi. Jai. Tāpēc mūsu sievietēm es piedāvāju arī sieviešu dienā izvēlēties šo sievišķīgu un pavasara noskaņojumu. Piemēram, balts ar lielganīgo izskatās tiešām izcili kombinācija. Un kā šitais iet klāt tur, piemēram? Fantastiski mēs varam papildināt tieši kā klarotai. Un, protams, uzmest zaļu žaketi vai kartikānu. Man šķiet kā ļoti romantiski, sievišķīgi un pavasara noskaņojumā. Marta, un kā tev šķiet, kāds ziedis labāk dāvināt sieviešu dienā apgrieztus vai tomēr podiņos? Man jau personīgi liekas, ka labāk tomēr podiņā, tad viņš ilgāk turās un ilgāk to skaistu var izbaudīt. Šeit ir tāda niansa, ka tomēr labāk zināt vai sievietē, kurai mēs dāvināsim ziedus, labāk patīk apgriezti vai tomēr neapgriezti ziedi. Arī atgriezīsimies pie gaumas lietas. Un vēl es uzskatu, ka tas ir tas pats, kas ar dzīvnieku, jo tomēr dāvini dzīvus ziedus, nu viņus par viņām jārūpējas, viņus jākop. Protams. Ne katrs cilvēks ir gatavs uzņemties šādu atbildību, tāpēc labāk sākumā uzjautāt, un ja tu tomēr nezini, tad labāk uzdāvināt apgrieztus ziedus. Es gaidu no tevis arī kaut kādu pārsteigumu. Pārsteigumu no manis? Man tev ir tieši sarūpēts viens pārsteigums. Pats ties, kas man tev ir sarūpēts. Cik skaisti! Fantastiski! Man piestāv pie manikīra un pie noskaņojuma sarkana krāsa. Es jau zināju, ka tā būs. Paldies tev liels! Priecīgi sieviešu dienu un skatītāji. Paldies, ka bijāt ar mums. Priecīgi 8. marta un tiekamies jau nākamnedēļ. Vislabi! Un ar šo stāstu raidījums arī izskan. Paldies, ka bijāt kopā un skatījāties, un ar jauniem stāstiem tiekamies jau atkal pēc nedēļas. Visu labu!